Re, viss ēters ir te! Bet pagājušajā naktī Daugavpilī nojaukti divi totalitāro režīmu slavinošie pieminekļi. Pie viena no tiem Slavas skverā, kad jau bija sākušies demontāžas darbi, izcēlās nekārtības. Agresīvāk noskaņotajiem skaļas vilpjot un policijas virzienā metot pudeles un bruģakmeni. Valsts policija aizturējusi 37 personas. Tā vakar vēl pirms pieminekļa demontāžas izskatījās Daugavpilī Slavas skverā. Visas dienas garumā iedzīvotāji lika ziedus un sveces, bet vēlāk no pieminekļa atvadījās arī dziedot karu slavinošas dziesmas un šaujot raķetes. Vislielākā aktivitāte bija novērojama tieši svētdienas vakarā, ap pulkstens 22:00, kad policija norobežoja pieminekļa apkārtni. Mums Daugavpilī nav īsti daudz izklaides vietu. Izlēmām atnākt un paskatīties, kā demontēs pieminekli. Cik ilgi esat gatavs šeit stāvēt? Cerams, ka drīzumā darbs tiks uzsākt. Rīt ir pirmdiena un kādam ir jāiet uz darbu vai uz skolu. Mēs dzīvojam vēsturiskā laikā. Es domāju, tas ir ļoti interesanti. Tas, vai esmu par vai pret, nav svarīgi. Tas, ka šeit notiek, ir kauns. Nezinu, kā tas var notikt mūsu valstī, kad izdzēš atmiņu par otrā pasaules kara laiku. Par mūsu vecvectēviem šeit notiek vandalisms. Tādēļ es vēlos ieskatīties acīs tiem cilvēkiem, kuri pieņēma šādu likumu, tajā skaitā arī šiem policistiem, kuru vietā es jau sen būtu uzrakstījis atlūgumu, lai viņi neaizmirst, ka par šo vandalismu katrs nesīs personīgu atbildību. Tuvojoties naktī, daļa atnākušo kļuva arvien agresīvāki. Ap pusnakti, kad jau bija sākusies demontāža, viņi skaļi svilpa un izkliedza dažādus apvainojumus. Vairāki provokatori mēģināja šķērsot ielas braucamo daļu un doties pretī policijas ekipāžām. Policisti aicināja sanākušos izklīst, pretējā gadījumā solot aizturēt. Kad agresīvāk noskaņotie pa policistiem sāka mest ar stikla pudelēm un bruģakmeņiem, nekārtību cēlājus aizturēja, bet citus atnākušos, kas vēroja notiekušo, izdzenāja. Un aprēķināt nepieciešamais darbinieku skaits un tehniskie līdzekļi attiecīgi. Šodien situācija pilsētā mierīga. Demontāts ir arī otrs padomju piemineklis uz 18. novembra ielas pretī brāļu kapiem, un vieta jau ir sakopta. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, Jevģēnijs Ratkovs, LRT+.